Re, viss ēters ir te! Sastā starptautiskā Baltijas baleta festivāla ietvaros Rīgā un Rezeknē viesojas ASV laikmetīgā baleta apvienība Complexions. Uz Latviju tā ir atvedusi šovu ar nosaukumu Star Dust, jeb zvaigžņu putekļi. Vakar tas izskanēja VEF kultūras pilī. Iestudējums sastāv no divām šķietami nesavienojamām daļām. Pirmajā dejotāji iedzīvina Johana Sebastiana un Karla Filipa Emanuela Bachu mūziku, otrajā Davida Bovija dziesmas. Mēs, Complexions, izvēlamies ļoti plaša spektra mūziku. Piemēram, Bachu, kuru mēs personīgi nepavisam neuzskatām par klasiku, drīzāk par sava laika džezmeni. Savukārt programma ar Davida Bovija skaņdarbiem tapa īsi pirms viņa aiziešanas mūžībā. Ņujorkā bāzētā baleta apvienība jau 27 gadus pārsteidz un intriģē skatītājus visā pasaulē. Šobrīd tā ir viena no atzītākajām kompānijām laikmetīgā baleta vidē, ik gadu sniedzot 80 līdz 100 izrāžu. Lielā mērā trupas panākumi ir skaidrojami ar pārsteidzošu ķermeņa plastikas valodu un mūzikas interpretāciju. Mūsu kompānijai ir sava horeogrāfijas valoda. Tās dibinātāji un režisori Dvaits Rodens un Desmonds Richardsons ir radījuši savu tehniku. Daudzas kustības, kas iekļautas arī šajā šovā, ir daļa no mūsu kustību filozofijas. Un vēl Complexions filozofija ir daudzveidībā. Nebūs melots sakot, ka šī trupa un tās iestudējumi simbolizē visu pasauli. Mūsu dejotāji ir no visas pasaules. No Kolumbijas, Austrālijas, ir meitene no Japānas, Kanādas, Itālijas un, protams, Amerikas. Tā ir daļa no mūsu misijas. Complexions apvieno rases, ticības, ādas, krāsas un orientācijas. Tā ir daudzveidība globālā izpratnē. Šī dejotē ir apveltīta ar kaut kādu iekšējo inteliģenci, jo savādāk viņu neaiznest līdz mums to, ko viņi tikko spēja aiznest. Tirpiņas gāja. Abrīnojam tehniku, abrīnojam izturību, abrīnojam tā kā kompleksācija, tā kā viņa kompleksija, ka viņi pielieto absolūti jebkuru kustību viņi dod klasikai. Brīnišķīgi! Jau pavisam drīz 8. Oktobrī Space Oddity, Heroes un citi Davida Bovija skaņdarbi tiks izdejot arī Latgales vēstniecībā Gors, kur arī Rēzeknes publikai būs iespēja noskatīties augstvērtīgu laikmetīgā baleta šovu. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.